Re, viss ēters ir te! Kas būs, tas būs. Tā saka vairums Latvijas televīzijas aptaujāto iedzīvotāju, kuriem uzdevām jautājumus par gatavošanos nākamajai apkurss sezonai. Nu, gatavoties tur nav ko. Mēs esam pensionāri no Rīgas. Kas būs, tas būs. Tur jau bez variantiem. Kāda veida apkuri jums ir? Centrāla apkuri. Tad, kas sanāks, tas sanāks. Vēl cerat, ka valsts kā atbalstīs? Nu, ceram, ka kaut kāds atbalsts būs, ka izdomās, ko darīt. Pensionāri divi tā var samaksāt? Nu, cerams, ka samaksāsim. Nu, ko atliek tikai? Pensionāri nepaēdīsim, bet visi komunālie ir jāsamaksā. Neko nevar darīt. Izliks no dzīvokļa ārā. Centrālā apkure. Es dzīvoju, kā saka, daudz dzīvokļu mājā. Jākrē nauda, cits nekas nav, neatliek. Nu jā, vasarā var ietaupīt. Un... Jā, vasarā ietaupīt, un tad varēs apmaksāt, varbūt. Smalks. Privāta māja. Jūs jau pērkat, gatavojaties rudenim? Sen jau sagatavojot jau. Aizmirst. Man nekas nestrādz. Viens pats es esmu. Nu, man ģimene, divi kaķis un kucīt visu. Es dzīvoju daudz dzīvokļu mājā. Kas mums tur ir šķelda, droši vien kaut kāda šķeldošana, kaut kas tam līdzīgi. Protams, visas puses ir dārgāks. Vai jūs to kompensēsiet? Vairāk strādāsim. Nezinu īsti. Pagaidām vēl. Es neesmu domājis par to pienākt ziema. Nu, tad mēs mājās kā ģimene droši vien risināsim šo jautājumu. Kaut ko vajadzēs ietaupīt? Ļoti negribētos, bet varbūt vajadzēs, jā. Mēs esam daudz dzīvokļu mājā, tā kā gāzes apkura. Tad būs, tad būs. Vai kā kompensēsiet uz kā citu rēķinu to? Nē. Varēsiet atļausieties? Es domāju, ka jā.